Re! Viss ēters ir te! Latvijā reģionālajās augstskolās briest kārtējās pārmaiņas. Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijā ir iecere iekļauties Rīgas Tehniskās universitātes sistēmā. Daugavpils universitāte tomēr ne ar vienu neapvienosies, lai gan iepriekš šāda ideja izskanēja. Bet par Liepājas universitātes šķēpu laušana turpinās un skaidrības par tās nākotni joprojām nav. Daudzas augstākās izglītības iestādes gaida pārmaiņas, taču galvenā problēma šobrīd ir neskaidrība. Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmija tagad nolēmusi pievienoties Rīgas Tehniskajai universitātei, lai gan iepriekš izglītības un zinātnes ministrijai bija citas ieceres. Mūsu padomes lēmums ir pievienoties Rīgas Tehniskās universitātes ekosistēmai, ņemot vairāk gan mūsu strateģisko specializācijas virzienus, gan mūsu esošās studiju programmas. Un juridiski šobrīd ir izglītības zinātnes ministrijas rīkojums, kas ir sagatavots un iesniegts ministru kabinetā. Konsolidācija ir paredzēta 2025. gada 1. aprīlī. Līdz ar to par Rīgas Tehniskās universitātes diplomu mēs varam runāt tikai pēc šī perioda, bet to, kādā veidā notiks šī konsolidācija, es domāju, ka šobrīd jums Latvijā diez vai kāds vispār spētu paskaidrot. Rēzeknes studenti saka, viņi būs priecīgi saņemt Rīgas Tehniskās universitātes diplomu. Tikmēr akadēmijas rektores sacītais par nezināmo nākotni atspoguļojas visā sistēmā. Piemēram, sākumā bija paredzēts veidot vienu universitāti Latgalē, apvienojot Rēzeknes un Daugavpils augstskolas. Šādam risinājumam nebija atbalsta ne no Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijas, ne no Daugavpils universitātes līdz ar to. Vismaz šobrīd Daugavpils universitāte turpina savu darbu tāpat kā līdz šim. Skaidrības par nākotni nav Liepājas universitātē, kamēr tās personāls kā labāko risinājumu redz pievienošanos Latvijas universitātei, tikmēr izglītības un zinātnes ministrija rosināja tās pievienošanu Rīgas Tehniskajai universitātei. Pēc pretenziju paušanas ministrija tagad mainījusi domas, bet Liepāja stingri uzstājusi sava. Pilnīgi skaidrs, ka mēs nevaram pievienoties ne tehnoloģiskai, ne medicīnas universitātei. Piemēram, nu, kāpēc ļoti labai Rīgas Tehniskajai universitātei būtu jāsāk attīstīt rakstniecības studijas, kas mums ir ļoti spēcīgas, unikālas, vai pirmskolas skolotāju gatavošanas. Liepājas universitātes personāls uzskata, ka līdz šim jautājums par augstākās izglītības iestādes nākotni skatīt šaurā lokā un neuzklausot visu pušu viedokļus. Mēs esam jau izmanto noguruši no šādas situācijas, no šīs neskaidrības. Izglītības un zinātnes ministrija tagad sola mēģināt atrast kompromisus. Mēs zinām, ka augstskolas personāla viedoklis ir par to, ka būtu labāks scenārijs pievienoties Latvijas universitātē. Mēs šobrīd vērtējam abas viedokļus. Diskusijas par reģionālajām augstskolām, īpašu uzmanību pievēršot Liepājai, šodien notika arī Saeimas izglītības, kultūras un zinātnes komisijā. Politiķi tajā uzklausīja visas iesaistītās puses, bet nekādu lēmumu nepieņēma, kas nozīmē, diskusijas turpināsies. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažants, Latgales reģionālā televīzija.